Progresīvie sūta sveicienus Praida nedēļā. Mēs iestājāmies par Latviju, kurā katrs cilvēks ir cienīts, novērtēts un tiesiski vienlīdzīgs. Progresīvi turpina iestāties par kopdzīves likumu pieņemšanu un laulību vienlīdzību. Šī gada Baltic Pride ietvaros mēs vēlamies vērst uzmanību uz cilvēkiem un identitātēm, kas bieži vien ir mazāk atspoguļotas un sadzirdētas. Tādēļ mēs piedāvājam ieklausīties mūsu līdzcilvēku stāstos un pieredzi. Čau! Esmu nebinārs cilvēks sievietes ķermenī, kas šobrīd maina dzimumu. Tas nenozīmē, ka esmu sieviete. Tas nenozīmē, ka esmu vīrietis. Tas nozīmē, ka esmu nebinārs cilvēks. Mana dzimuma identitāte ir ārpus binārās izpratnes par to, kas ir dzimums. Ārpus vai starp diviem pretpoliem – sieviete vai vīrietis. Tā nav neizlēmība, tā ir mana identitāte, tā es izjūtu sevi šajā pasaulē. Tas, ko es gribu, ir, lai cilvēki ar mani runājot, izmanto dzimumu neitrālas teikumu konstrukcijas, kas apiet dzimumu norādošās vārdu valodnes. Tas, ko es gribu, ir, lai oficiāli latviešu valodā būtu vietnieku vārdi, kas atzīst nebināšu cilvēku. Viņi, viš vai kādi citi vietnieku vārdi. Tas, ko es gribu, sabiedriskās toaletes bez dzimumu norādēm, lai es varu vienkārši iet jebkurā toaletē, bez iepriekšējām pārdomām, sieviešu vai vīriešu. Jo es neiederos ne vienā, ne otrā, man joprojām ir fizioloģiskas vajadzības. Tas, ko es gribu, ir iespēja savā pasaļa sadaļā dzimums, lasīt nebinārs vai cits, vai jebkādu citu vārdu, kas atzīst manu patieso identitāti. Es apzinos, ka tas, ko es gribu, ir neierasts un izaicinošs, un tomēr es nepārtraukšu gribēju savas identitātes atzīšanu, tikai tāpēc, ka tad daļai sabiedrības tas varētu būt neērti. Es zinu to, ka mēs Latvijā esam gana daudz nebināru cilvēku. Mēs arī maksājam nodokļus, mēs arī esam daļa sabiedrības. Progresīvie turpinās iestāties par Latviju, kura spēj vienlīdzīgi aizsargāt visus mūsu cilvēkus. Mēs turpināsim būt jūsu balss Latvijas politikā.